Latviskā identitāte nav veidojusies nesen, bet gan tapusi ilgā laika gaitā, un taču tās rezultāts ir tas, kādi mēs esam šodien. Un šobrīd atkal dodamies uz Rēzekni, kur ir mani kolēģi ģimenes Frederiks Ozols un Odita Krenberga. Jau redz, ka Odita ir kopā ar viesu. Odita, vārds tev. Ja, un tagad šeit kopā ar mani Rēzeknē ir Saeimas priekšsēdētāja Ināra Mūrniece. Labdien! Labdien, sveicināti! Gribētos jautāt, kā jūs raugāties uz to, kāda ir šī 100 gadus senā notikuma vēsture? Tā ir patiešām ļoti nozīmīga Latvijas valstiskuma tapšanā, jo kongresā tika pieņemts vēsturisks lēmums, ka Latvijas zvaigznājā būs 3 zvaigznes – Vidzeme, Kurzeme un arī Latgale. Un, lai to pieminētu un lai svinātu mūsu valstiskuma veidošanos, jau vakaru šeiena devās Saeima, valsts prezidents, ministrs. Jau otro dienu. Esam otro dienu, bija liels koncerts, bija arī Rihārds Dubrs skaņdarba pirmatskaņojums. Un jāteic, tas bija ārkārtīgi augstvērtīga zāle, to sveica ar piecelšanos kājās un ovācijām. Tas bija pirmatskaņojums un simfoniskais un arī atskaņojums Māra Sirmā vadībā. Tas bija vakardienas iespējas. Bet, no šodienas acīm raugoties, bet ja palūkojas uz to, kā tas notika toreiz pirms 100 gadiem un kāda bija tā atmosfēra, kā jums šķiet tagad arī ar mūsdienu acīm lūkojoties uz šo notikumu, kā Latgales liktenis būtu attīstījies tad, ja latgalieši nebūtu šādu lēmumu kongresā pieņēmuši? Tikko kā mēs atklājām pieminekli par godu Latgales kongresam, un tajā arī tika parādīts ieskats šajās kongresa diskusijās, un varēja redzēt, cik asas pretrunīgas bija šīs diskusijas, un man tās atgādina šodienas Saeimas sēdi, kad vieni saka par, otri pret, tā bija ļoti mūsdienīga atmosfēra, un ziniet, gadījās tā, ka vienam no tiem, kas piedalījās debatēs, laiku pa laikam mikrofons tika atslēgts, un tad es sapratu, jā, nu tieši kā Saeimas sēdē. Bet tad, kad latviešiem vajag, tad mēs varam mobilizēties un pieņemt patiesi vēsturiskus lēmumus. Tad, kad mēs jūtam apdraudējumu valstiskumam, mēs ļoti labi varam mobilizēties arī šodien, un tas notiek arī Saeimā. Bet jūs varat iztēloties to Latgales likteni, ja nebūtu šādu lēmumu? Es ļoti ceru, ka pat ja šajā kongresā tas lēmums būtu bijis citāds, tad Latgale atrastu veidu, kā ļoti drīz pievienoties un tas lēmums tiktu labots. Es esmu pilnīgi pārliecināta par to, bet viss notika tā, kā tam bija jānotiek, un viss notika, redziet, tā kā vajag, un mums ir Latvijas valsts. Paldies jums par interviju, un es zinu, ka jums ir ļoti, ļoti jāsteidz jau uz nākamo šodienas svētku notikumu, vai ne? Liels paldies! Visiem priecīgus svētkus! Paldies! Un tagad vārds manam kolēģim Frederikam Ozolam, kurš jau ir kopā ar savu viesi. Paldies, Odita, es atņemšu tev mikrofonu. Mēs jau sākām sačekstēties, ka tiek nozakti mūsu jautājumi. Es stādīšu priekšā. Inese Runce, Latvijas universitātes vadošais pētnieks un vēstures socioloģijas jomā. Es gribētu parunāt par to latvisko identitāti pavisam brīdi, tikai mazu brīdi, cik nu mums ir palicis. Toreiz bija Franča Kempa un Franča Trasa un latgalieši. Vieni gribēja būt savā dabā, ko viņi uzskatīja esot pie Viķepskas gubernijas. Otri Trasa un latvieši gribēja būt kopā ar baltiešiem, tātad Kurzem Zemgali. Kā ir tagad? Vai tajā brīdī, kad mēs izkaram Latgales karogu, ko mēs šodien redzēsim arī skatuves noformējumā, izkaram to mašīnās vai pie saviem veikaliem, arī Rīgā tostarp, vai mūsos runā Kempa latgalieši, tie, kas grib būt savu ceļu? Es domāju, ka Kemps mazliet pat daudz ir, es teiktu, demonizēts tādā vēsturiskā kontekstā. Jo viņš var noteikt bija Latgales patriots. Jo viņš arī bija Latgales patriots, varbūt viņš nebija labs pietiekams politiķis, tālredzīgs cilvēks, kā tas bija varbūt ar Franci Trasūnu un pārējiem, bet es domāju, ka viņa sāpe un viņa rūpa arī bija Latgale, tikai viņi to redzēja no kaut kādas citas perspektīvas. Viņi to gribēja īstenot varbūt mazliet savādāk, bet protams, kā es domāju, kad kas ir pozitīvs par Latgali, ir tas tīri vēsturiski, ka latgalieši vienmēr ir latgalieši, paliek latgalieši lojāli, uzticami un patriotiski savas zemes. Ļoti Latgales, daudz, mēs esam minējuši vārdu latgalieši, bet man ir tas pēdējais jautājums, un tad mums ir jātina tālāk, laiks nepielūdzam iet uz priekšu. Visi latgalieši ir latvieši, bet ne visi latvieši ir latgalieši. Kā šī formula ir radusies? Nu, ziniet, mūsdienās tas ir ļoti populāri, laikam, runāt latgaliski, aizrauties ar latgalisko, būt, atrast savas
senču saknes un tam līdzīgi. Bet es domāju, ka tas labākais par Latgali ir tas, ka tas ir dvēseles stāvoklis. Ka jebkurš ir atvērts, tā vienmēr ir atvērta kultūra, atvērta sabiedrība, kur katrs ir pieņemts. Gluži tā kā ciemiņš, ja nāk uz mājām, tad ciemiņam ir plaši atvērtas durvis, noklāts galds. Un es domāju, ka tādā ziņā Latgale ir ļoti īpaši ar to, ka ja tu šeit piederi, ja tu šeit esi, ja tu uzskati, ja tev ir tā saikne un mīlestība pret šo zemi, pret šo kultūru, pret šo tautu, tad tas ir pietiekami, lai būtu Inese, par labu lietu. Inese, teikšu jums paldies, jūs vienkārši lieliski pateicāt, patiešām tas ir dvēseles stāvoklis, un Latgale noteikti ir tas mūsu sirsnīguma avots, man par to vispār nav ne mazāko šaubu. Runājot par tiem centieniem runāt latgaliešu valodā, pazavēros internetā, es esmu čils, man tas nesanāks jebkurā gadījumā, un atradu šādu frāzi, latgalieši paši joko, Latgolā nav bez darbs, ite vienkorši viss ir seņ padarēts. Tagad latgalieši joko paši par sevi, un tas ir milzīgs pašapziņas uzskatāms apliecinājums. Latgalieši identitāte tagad ir, nu, piedodiet par banalitāti modē. Jā, Fredrik, un es atceros, ka vēl burtiski aizvakar mūsu kolēģi Sandra Zviedri, kur gatavo arī novada ziņas, teica, ka tagad medzot runāt latgaliski pat tie, kuri agrāk nerunāja. Un ir arī vēl kāds piemērs, varētu teikt, arī pretēs, jo vēl pavisam nesen tas bija 11. Saeimas laikā deputātam Jurim Viļumam taču neļāva latgaliski. Teikt deputātas zvērestu, beigās tomēr nākamās saimas laikā tika atzīts, ka nē, šis zvērests tomēr ir jāpieņem.